Tu redzēji, ko raksta? Tagad visiem obligāti jāšķiro tie bio atkritumi. Ak, Dievs. Atkal jādomā, ko tur vispār var mest. Jādomā? Es esmu no laukiem. Tur cilvēkiem komposta kauzes visu laiku ir bijušas. Atgriežamies pie saknēm. Tiekam skaidrībā, kā šķirot bio atkritumus. Bio, jeb bioloģiskie, jeb bioloģiski noārdāmi atkritumi. Lielākoties tas, kas paliek no mūsu ēdieniem un to gatavošanas. Rīgā tie sastāda trešdaļu no visiem atkritumiem. Tiem paredzēts brūnais konteiners. Vai arī pašam sava komposta kaudze, ja dzīvo privātmājā. Šķirošanas plusi. Salīdzinoši ātri pārvēršas kompostā, izdvišana maksā mazāk, neaug atkritumu kalni poligonos, var iegūt elektrību. Ko tad var mest brūnajā konteinerā? Dārziņus un augļus, tostarp mīzes, serdes, riekstu čaulas, olu čaumalas, sieru, biespienu, jēlu un termiski apstrādātu gaļu un zivi, arī kaulus un asakas, tējas un kafijas biezumus, griestus, novītušus ziedus, koku lapas un nelielus zarus, dārza augus, saknes nezāles stādus, nopļauto zāli. Labi to sapratām, bet ko tad nedrīkst mest? Sadzīves atkritumus, pārtikas eļas, šķidru pārtiku, pienu vai zupu, vienreizējās lietošanas traukus, olu iepakojumu, izlietotas papīra salvetes, virtuves dvieļus, plastmasas, polietilēna maisus, higiēnas preces, arī bio autiņu biksītes, grunti, smiltis, akmeņu stūjus un maidzīnieku pakaišus, izkārnījumus, lielgabarīta atkritumus, medicīnas un bīstamos atkritumus. Tagad tiksim skaidrībā, kā izmest. Papīra maisos bez plasmasas lodziņiem, ne no balināta, glancēta vai laminēta papīra. Vai biodegradējamos maisos, uz tiem parasti ir rakstīts biodegradable, vai arī der kompostēšanai. Nav aizliegts konteinerā mest atkritumus arī bez maisiņiem, taču tad var rasties problēmas. Piemēram, ziemā atkritumi var sasaukt un konteineru nevarēs iztukšot. Vai tu un tavi kaimiņi jau šķiro atkritumus? Raksti komentāros un dalies savā pieredzē!